Veicinot laikmetīgās mākslas procesu Latvijā, jau 8. reizi tiks pasniegta Purvīša balva. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā balvas kandidātu darbu kopējā izstādē satiekas neatkarīgo ekspertu izvirzīties 6 mākslinieki un autori kolektīvs – Evelīna Deičmane, Ants Eikena, Kristaps Epners, Daiga Grantiņa, Darja Meļņikova un Evita Vasiļeva un Kaspars Groševs. Purvīša balva apliecina vēl kādu ļoti svarīgu aspektu, kas ir tikpat svarīgs kā procesa intensifikācija. Un tā apliecina to mākslas statusu, to, cik liela loma ir mākslai, kā tādai, ka māksla var kļūt par telpu, par vietu, kur sarunāties, kur atrast mierinājumu, kur izbaudīt it kā šķietami citu, bet patiesībā jau to īsto realitāti. Purvīša balvas kandidātu darba ekspozīcija veidos spilgts tēlniecības, instalācija, glezniecības, foto un videomākslas kopums, kuru caurstrāvo vienojoša dzīsla. Cilvēka vēlme krīzes un turbulences apstākļos rast mīlestību, laimu un harmoniju. Piemēram, mēs stāvam šeit pie Kristapa Epnera darba, kas ir veltīts vecticībniekiem. Vēlme parādīt to iekšējo stabilitāti vērtībās, kas nāk līdzi katrai vecticībnieku ģimenei. Pašlaik mēs esam valstībā, kur mākslinieca Ance Eikena sarunājas ar savu tēti, aizgājušo tēti. Tas, kas ir būtiski šai izstādē, vairāk kārt atkārtojas tas motīvs, kas nozīmē, jā, varbūt tādu nedaudz abstraktu izteiksmes veidu, lielu lomu materialitātēm. Tas ir betons Evitai Vasiļevai, visdažādākie materiāli Daigai Grantiņai. Ir vēl kāda tendence, tā ir īpaša vērības pievēršana vai gaismas kā medija izmantošana, kas parādās gan Darjai Meļņikovai, kurai, protams, pamats ir šī interese par arhitektūru, tieši tāpat kā Evelīnai, kura savukārt iet savu šo gaismas prizmu, bet iet uz tādām sociālo pētniecību runājot par vardarbības tēmām. Izvērtējot visu finālistu veikumu, Purvīša balvas 2023 ieguvēja noteikti starptautiska žūrī. Balvas apjoms ir 28,5 tūkstoši eiro pirms nodokļa nomaksas. Laureāta vārds tiks paziņots 26. maijā, bet līdz tam ik viens skatītājs var balsot arī par savu favorītu. Kas ir Purvīša balvas lielākā nozīme? Purvīša balvas izstādes lielākā nozīme? Man gribas teikt, ka tā tomēr ir spēja apliecināt mākslas lielo vērtību. Un kā saka viens no šīs izstādes māksliniekiem, Kaspars Groševs, nevajag spekulēt, ka māksla glābs pasauli, māksla nespēs izglābt pasauli, bet ir kāda būtiska lieta, māksla padara dzīvi ciešamu. Izstādes laikā līdz maija beigām notiks arī tikšanās ar visiem Purvīša balvas kandidātiem un radošās darbnīcas ģimenēm ar bērniem. Aneta Lesīte, Igors Stūns, Latvijas televīzija.